Saimā ēdnīca slēgta jau labu laiku un neviens ēdinātājs vēl nav vēris parlamenta virtuves durvis. Taču pie saimas ēkas kūp zupa un kafija, to atnesuši piketētāji. Restorāna nozerna veksela tabula, pārāk liela nodokļa, tūkšas veikala vitrīnas. Gribam dzīvot un strādāt Latvijā. Ar šādiem uzrakstiem plakātos pie saimas nām ieradušies vairāki simti cilvēku. Es vēlos dot darbu daudz cilvēkiem. Es vēlos gatavot ēdienu, kur ir cilvēciskais faktors, ja? Nevis viss procesēti pārstrādāts. Ja? Un PVN samazināšana noteikti ir viens no šiem instrumentiem. Nu, mēs esam samaksājuši pār 4 miljonu šogad. Ir tā, ka tiksim, mēs esam gatavi maksāt, bet tā samaksātā naudiņa ir pārāk liela, un mums ir grūti nesezonās tiešām, kā viss runā, jo sezonas Rīgā ļoti kā, atšķirās no nesezonas. Ja? Tas ir viens aspekts, otrs ir, ka pavēns tiešām ir pa lielu pie šis nozeres, jo viss ir izaudzis, algas aug, vispārējais aug, un tu vairs nevar sabalansēt. Ēdināšanas nozare par PVN likmes samazināšanu cīnās jau 8. Gadu, bet šāds protests ir pirmais. Jā, es tieši no darba atnācu, ar cik skriešu atpakaļ strādāt. jā. Smagi visu laiku tādi izdzīvošanās režīmā strādā, un tad, kad mēs runājam ar saimi, mēs runājam, ka mēs gribam vienkārši cilvēcīgi dzīvot. Jo, kā jūs redzat, atnākuši visi protestēt, nevis tāpēc, ka mēs gribam tā kā lielāku peļņu, bet mēs gribam cilvēcīgi dzīvot un palikt Latvijā. Es gribu strādāt tur, kur es strādāju, un es tāpēc atbalstu šo ideju par PVN samazināšanu. Tas būtu tāds labs atspēriens solis. Pēc Covida, tagad Ukrainā karš, šai nozarei ļoti grūti, nu, tas būtu tāds stimuls. Lietuva pret PVN paaugstināšanu pie valdības nav un protestēja ap 200 cilvēku. Akordeona izpildīta sēra mūzikas pavadībā, protesta akcijas dalībnieki garām gājējiem dalīja ķirbju zupu un siltu cērienus, aicinot viņus uz simbolisku bēru mielastu. Pret nodokļu slogu šodien protestēja arī Igaunijā, kur vairākas minūtes restorānos netika apkalpoti cilvēki. Madara Līcītīnglas Graudiņš, Latvijas televīzija.